Smaidi, ziedi un svētku noskaņa šodien ir arī Rēzeknes novada Bāriņtiesā Audriņu ciemā. Katram darbiniekam ir vairāk nekā 10 gadu pieredze, un pirmo reizi viņi svin Bāriņtiesu darbinieku dienu. Jābūt universālam darbiniekam gan ar pedagoģisko, psiholoģisko, ar juridisko izglītību. Jābūt zinošam sociālajās jomās, arī medicīnā. Novērtējiet vairāk to Bāriņtiesas darbinieku funkcijas, ko viņi dara. Dod to cerību bērnam uzaugt labā vidē, stabilā, kur tu tiec ģimenē mīlēts un sargāts un lolots. Šajā datumā pirms 28 gadiem Latvijā stājās spēkā pirmie ministru kabineta noteikumi, kas regulēja bāriņtiesu un pagastiesu darbību, lai arī likumi gadu no gada mainās un darbs šobrīd rit pilnīgi citādāk, aizvien jāveicina uzskatu maiņu par bāriņtiesām. Sabiedrībai ir priekšstats un tāds, nu es teiktu arī mīts, ka bāriņtiesa atņem bērnus no ģimenes. Absolūti tās tā nav. Tas ir galējais lēmums, smagākais lēmums, ko bāriņtiesa pieņem. Primāri, ko bāriņtiesa dara, cenšas aizstāvēt un aizsargāt bērnu un aizsargāt viņam ģimeni. Protams, mēs aktualizējam problēmu gan par bāriņtiesu darbinieku izdegšanu, gan atalgojuma jautājumu, gan par bāriņtiesas darbinieku trūkumu. Šodien mēs tomēr gribam svinēt un izcelt to bāriņtiesas darbinieku kā ļoti nozīmīgu gan valsts līmenī, gan arī pašvaldības līmenī. Tieslietu ministrija pērn ieviesa pilotprojektu. Rēzeknes, Jēkabpils un Talsu novada bāriņtiesas divus mēnešus nekārtoja notariālus darījumus, tos uzticot zvērinātiem notāriem. Lēmuma projekts iesniegts Saeimā otrajam lasījumam, tomēr lauku reģionos secināts, ka pakalpojums pie notāra maksā dārgāk. Tas bāriņtiesas darbinieks ir katrā pagastā pieejams, ja, vismaz nedēļā reizi, un tas iedzīvotājs līdz pagastam viņam noteikti vieglāk nokļūt ir. Nekā braukt uz pilsētas centru. Šobrīd īstenoti vairāki projekti par kompetenču pilnveidi, sāktas kompensāciju izmaksas pašvaldībām, lai bāriņtiesu darbinieki varētu gūt konsultatīvu atbalstu. Supervīzija ir ļoti svarīga, lai izdegšanas sindromu samazinātu, jo darbs emocionāli ir ļoti smags. Un, diemžēl, tā ir ļoti liela agresivitāte arī pret bāriņtiesu. Tāpēc, kad visi vecāki no abām pusēm uzskata, ka viņu viedoklis ir pareizs. Ir domas pilnveidot arī pamata mācību programmu, kuru ir jāapgūst darbiniekiem pašā sākumā stājoties amatā. Vecāku domstarpībām un konfliktu risināšanai šodien veltīta konference Rīgas bāriņtiesā. Turpmāk plānots izstrādāt arī komentārus bāriņtiesu likumā un veicināt vienotu to interpretāciju. Ausmas Prukta Kozule, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.